Rīga šodien svinēja Latvijas piederību Eiropai. Eiropas Savienībā iestājāmies pirms 8 gadiem, bet pamati Eiropas Savienības idejai tika ielikti 5 gadus pēc Otrā pasaules kara beigām, 1950. Gada 9. maijā. Par godu Eiropas dienai šodien esplanādē veidoja lielu karogu. No Eiropas dzimšanas dienas svinībām ziņo Judīta Čunka. Rainim šodien zils gar acīm. 1000 balonu un 12 dzelteni lietussargi jauniešu rokās tūdaļ pārtaps lielā Eiropas Savienības karogā. Tas būs 8 metrus plats un 14 metrus garš. Balonus augšā, lietussargus iekšā. Latvija Eiropas Savienībā iestājās 2004. Gadā. Salīdzinot ar noskaņojumu pirms 8 gadiem, kad iestāšanos atbalstīja 67% iedzīvotāji, tagad ļaudis kļuvuši pesimistiskāki. Par Eiropas Savienību pozitīvi izsakās vien 25%, un lielākie kritiķi ir gados vecāki cilvēki. Ja vai kaut kādu projektu, vai kaut ko Eiropa atbalsta un Eiropa palīdz, un viss tā kā zem viena karoga. Visi kopā. Tas ir izdevīgi, jā, manuprāt. Ja es dodos kaut kur uz ārzemēm, piemēram, šī pati Schengen zona, tas diezgan palīdzoši. Es nezinu, kā ir būt, ja nebūtu iestājušies. Neviens pasaulē īsti neticēja, ka tas ir iespējams. Tomēr Francijas ārlietu ministra Roberta Šūmana utopiskais plāns apvienot Eiropas valstis vienā veselumā izrādījās dzīvotspējīgs. 5 gadus pēc Otrā pasaules kara beigām Šūmans ierosināja apvienot Eiropas valstu ogļu un tērauda nozeres, lai reģionu stiprinātu ekonomiski un politiski un nodrošinātu ilglaicīgu mieru. Ideja kļuva par Eiropas Savienības sākuma punktu un tāpēc 9. maiju visā Eiropas Savienībā atzīmē kā Eiropas dienu. Kaut kā laikam ļoti daudzi ātri ir pieraduši pie tām lietām, kuras vēl pirms gadiem 8-10 bija neiedomājams. Pie brīvas ceļošanas, pie iespējas, teiksim, studēt Eiropas Savienībā, pie iespējas arī doties strādāt mums Latvijas valstī. No Eiropas Savienības dod 6,4 miljārdu eiro dažādās programmās, sākot no lauksaimniecības un beidzot ar teiksim, transporta infrastruktūra, un pretī mēs dodam aptuveni 1,3 miljārdu. Tā kā tī ir finansiāli. Sareiķināsim. 3, 4, laižam! Judīta Čunka, Igors Tūns, Latvijas televīzija.